Jālūk tādi skati un ainas no šīs dienas daudzviet Latvijā. Un kā jau redzējāt, krusas gabali kā prāvi valrieksti vai pat āboli, kas sadauza stiklus un sacaurumo jumtus. Vējš, kas izplēš koknus ar visām saknēm vai tos salauž. Šādu vētru šodien pieredzēja daudzi Dobeles novada iedzīvotāji. Vairāk par vētras laikā redzēto Kriša Kaira sižetā. Graudi tā kā ola. Jā. Visu sadauzīja, viss ir tā. Manam divām istabām loks kaput, jumts kaput. Indrānu ciems, netālu no Tērvetes. Uz vietas redzamais nedaudz līdzinās ainai no šausmu filmas. Uz ceļa nolūzuši koki, mājām izsisti logi, jumtos caurumi. Vietējie darbdienas vidū iespēja robežās mēģina labot saviem mājokļiem izdarītos postījumus. Man trīcēja rokas šitās, nevarēja vīram pazinīt, pateiks notiek. Tas jau bija principā, es nezinu, nevar izstāstīt, tas notika beigā ātri patiesībā. Minūtes, varbūt 3-4 tikai arī bija, bet postījumi ir. Neesmu atapies no tā, ko es ieraudzīju, atbraucot no darba. Jāvāc viss ir, jāskrien, jāpērk kādas plēvis, jāšūja viss ciet pagaidām. Labi, ir vasara, bet kā tālāk man dzīvot nezinām. Smagi cietušas arī vairākas automašīnas. Sēdēšu tajā mašīnā, kad notika visu tā padarīšana. Vētras epicentrā nokļuvusi arī Dobeles novada Dadzīšu māja. Piekļūt tai teju neiespējami. Uz iebraucamā ceļa sagāzušies vairāki koki. Viens no kokiem liela priede nokritus vien pāris metrus no pašas mājas. Māja un tās iemītnieku šoreiz pagalabas vēja virziens. Arī krusa pamatīgi iedragājusi ēkas jumtu. Šitā krusa, kas tagad ir, tas ir, nezinu, puse, trešdaļa? Jā. Cik bija liela viņa? Nu, ābeļa lielumā bija ābols, kārtīgs ābols, bet viņas jau redzi visus nebija apaļas, viņas tā kā šķambu veidīgas. Lielu postažu vētra nesusi arī Tērvetes dabas parkam, kur sagāzušies neskaitām daudz koku. Postījumi tiks novērsti nedēļas laikā, tas ir... Tie būs tie pirmie lielie, kas tiks novērsti. Pēc tam mēs apzināsim parka tematiskajās daļās, kas notiek ar mazajām mājiņām, namiņiem un skulptūrām. Tā kā šobrīd vienu nedēļu parks apmeklētājiem tiek slēgts. Kopējās sekas Dobeles novadā vēl tikai aplēš. Novada vadība apseko teritorijas un piefiksē stihijas izdarītos postījumus. Kriša Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.